Cēsinieku sprūģu ģimene apsaimniekojama smuižas meklējumos pieturas vietu atraduši Kuldīgas novada Īvanda smuižā. Senās noskaņas uzburts ar eksotisko putnu un arī trušu dārzu. Savukārt māksla atdzīvojas multimediālā izstādē. Kopā ar uzņēmīgo ģimeni Latvijas stāstu ciklam pievienojas stāsts par to, ka ikdienas rutīnā vienmēr jāatstāja vieta skaistumam un dvēseles plašumam. Šis komplekss ir ļoti unikāls patiesībā Latvijas mērogā, jo mūžu kompleks agrāk ir bijuši ļoti daudz ēkām, 10, 15, 20, un te ir četras saglabājušās vienkopus. Visvecākā un, manuprāt, visforšākā ēka ir klēts, jo te 300 gadu māja ir. Tad ir vecais stallis, kur mums tagad simbolisms, vecā kungu māja un jaunā kungu māja. 5. Gadā jauno kungu māja nodedzināja, Heikings nepaspēja atjaunot. Agrārajā reformā viņš tika izstumts. Un par neatjaunotu mūžu liecina kolonnas. Kolosālākā detaļa, nu ja tā var teikt, kolosālākā detaļa, tad vēstures liecība. Kolonnas bez nekā, vienkārši kolonnas, jo nepaspēja uzbūvēt. Mēs esam skatījušies tā laika rasējums, un te bija balkons paredzēts. Balkona nav, jo nepaspēja. Tad iesim iekšā. Arhitektoniski mākslinieciskie izpētē, Viedrāna kungs izpētīja, ar ko vēl šī mūža ir ļoti unikāla, ka 95% koka būdeteļa viss ir oriģināls. Viss, ko mēs redzam, izņemot vienā istabā grīdu un jaunā zāles daļai grīdu, viss ir oriģināls. Visa tā laika koka paneļi, logi, durvis, viss ir oriģināls. Tātad šis ir foajē. Te ir kolonnu zāle ar lielu iespējamību, ka šī ir bijusi vai džentlmeņu istaba, kur barons ar saviem draugiem, jo agrāk bija pasākumi, ļoti daudz bija vīrieši un sievietes atsevišķi. Tas sievietēm bija kaut kur citur, kur būt kopā un par kaut ko pārspriest, un te savukārt vīrieši. Dažādi artefakti, kas mums ir palikuši no tiem laikiem. Pakaramais, tas ir no pirmā Latvijas laika. Šis pakaramais kara laikā te ir bijis kaut kas ar štābu saistīts, vecajā kunga mājā ir lazarete bijusi. Šis ir palicis no kara laikiem. Šis sienas kapis, es biju domājis, ka tas ir mūžas laika. Izrādās, nē, tas ir Latvijas laikā, te bijušas durvis, Latvijas laikā izbūvētas sienas kapis, un Latvijas laika zīmējums palicis. Gan tur ir zvaigzne, bet nu, tas ir Latvijas laika. Nu, tādas interesantas detaļas. Nu, lūk, kas vēl pa mūžu interesanti, iesim uz to zāli, kur mums ir putni. Šī grīdas daļa, šī nav oriģināla. Nu, autentiska nav. 90. Gados viņa ir piedzīta zem šā parketa, jo te bija skatuve. Es 1924. Gada inventarizācijas lietā atradu, ka te tajā laikā iznāk burtiski 2-3 gadi pēc Heikinga aizbraukšanas ir bijusi skatuve, un tad ar ļoti lielu iespējamību var domāt, ka arī mūžu laikā bijusi skatuve pie Heikingiem. Tur ir durvis, tur aktīra telpa, un mūžu laikā tur kā mūžas dārs bijis, nebūt putnu dārs. Jo arī tajā laikā jau, nu, attiecīgi nebija ne rādio, ne televīzija, protams, ka, un cilvēku kaut kādu savu laiku kavēja. Nu, un tad bija pašiem kaut kāda pašdarbība, vai viens pie otra ciemos brauca, dzeju lasīja, mūziku spēlēja un tā tālāk. Jo tā ir pirmā reize, ka tagad Dorotei ir izkāpusi ārā no būra, un tas parāda tādu augstāku uzticības pakāpu. Jo viņa ārā nekāp no būra, kamēr viņa nesaprot, kad mēs esam savējie. Emīls mums ir galvenais par trušiem, par putniem, un mēs esam ļoti laimīgi, ka viņš mūsu komandā. Cilvēki, kas tik ļoti mīl, lidojošos mūsu brāļus un četkā jēnos. Tad bija bērti, lūdzu. Lūdzu. Paldies. No ar pilnu mutni viens nerunā, taisnīgi. Jā. Viņai ļoti patīk, ka viņai galva šāda pakas. Jā, jā. Dorote, mīļumi. Mūžu mēs apsainiekojam, drīz būs 2 gadi. Pusotru gadu patiesībā. Un jā, mēs no sākuma domājam, nu kāds būtu tas formāts, ko varat darīt mūžā. Skaidrs bija tas, ka mēs no paša sākuma jau vēlējāmies, lai tā ir kā vieta, kur ģimene kopā satiktos. Bērni, vecāki, vecvecāki un kopā baudītu dzīvi, izzinātu dzīvi. Un pērni mēs veicām mūžu arhitektonisku māksliniecisko izpēti un izrādes tajā pusē, kur pagastu pārvaldu pat reizi ir tādas ļoti smukas telpas,
Un tur ir liela iespējamība. Heikinga laikā ir bijis putnu dārs. Un tad bija tā kā eurēka klāba. Varbūt kaut kas tāds jātais, jo tas ir iederētos ar tā laika. Nu, tas autentiskāk nav iespējams. Vai no ārā staigā pa dārzu pāvi, fazāni, kas tajā laikā bija aktuāli, vai putnu dārs mūžas teritorijā ēkā. Tā mēs arī tikām līdz putnu dārzam. Nu, mēs skatījāmies, lai būtu interesanti. Viena lieta, protams, tie ir eksotiskie, piemēram, ara papagailes, Doroteja. Kristītes vārds viņai bija Vanesa, bet Doroteja mēs ielikām, jo heikingiem pēdējiem mūžas īpašniekiem sieva bija von Līvena, Olga Vilhelmina von Līvena. Un Doroteja nākus ar no Līvena dzimtes. Un tad likās tā Doroteja, un tas ir tā. Gan papagailiem piestāv, gan ir organiski ar muižu kopā. Nu, lūk, un bez eksotiskiem putniem izvēlējāmies, kad jādoma arī par tādiem vietējiem. Man pašam bija ļoti liels izbrīns par Liepājas baltistu balodu, kas skaitās izzūdošu šķirni, un kuru selekcionāt tieši Latvijā. Un tā, lēnām mēs ejam, skatāmies, kuri būs tie putni, pie kuriem mēs paliekam, kurus varbūt vēl vairāk ņemam, pat cik mums ir daudz zāles. Varbūt mēs izdalītu šos dziedātāju putnus atsevišķi no papagaļiem, nu, no skaļākajiem, jo ja ieklausās, nu tagad to mēs nevarēsim dzirdēt, tāpēc, ka citi pārmāc. Viņam tik ļoti interesanta balstiņa ir, tādu vismaz šajās platuma grādos nedzirdēs. Un tad, ja kādā zālē ir papagaiļi vai šie amadīni dziedošie japāņi, paņem tēju, kafeju vai ūdeni, apsēdies un klausies, kā viņi dzied, un tas ir vienreizēji. Man pašam ir čūskas, bruņurupuči, un tādu nu mani piesaistīs šeit, jo es saprotos ar dzīvniekiem. Jā, un pagaidām ir iznācis saprasties arī ar šo. Nu, no izskatas teikšu, ka daudziem liekas, ka viņa ir, kā es saku, stūrgalvīga, iedomīga, bet nē, viņa ir ļoti jauka, ļoti mīļa. Es viņu salīdzinu ar parastu mājas kaķi, piemēram, mīļuma ziņā. Ir diezgan gudra, viņa arī iemācījusies atskrūvēt būrim skrūves. Tad nu mēs mainam tās skrūves pret mellenēm. Nē, mums vienkārši memsalē ir tikai 5 mēneši, mēs uzskatām, ka viss vēl ir spēle. Ēšana ir spēle, dzēšana ir spēle, vai ne? Jā, tie ir dažādi balodīši, piemēram, te bija tas pats jekobiešu balods, kas tagad skraida, un viņš atšķiras ar to savu apmetojumu, kā izstāžu balodim. Tad tas apmetojums maina krāsu no violetas uz zaļu, atšķirībā no kuras puses skatās, bet viņš, diemžēl, nevar lidot, jo viņš vienkārši burtiski neredz, kur viņš lido. Tad viņš labāk paskraida. Jā, tad ir arī rīsu žubītes, kuras ir pārsvarā sastopamas Āzijas graudu laukos. Viņas arī ļoti skaisti dzied un ir ļoti aktīvas. Tad ir jā, šī pati āra, kas ir papagāls, kur dzīvo līdz 50 gadiem, runājošs. Bet līdz šim vēl nav tikai tagad sāks mācīties runāt. Māku pateikt paldies, bet reti. Ir īpaši pret melenēm, kas ir tā kā kārums. Un tad ir viņas labākā draudzene sarkankrūtīšu papagailes. Viņa ieradās pirmā, viņa bija diezgan nekāda, bēdīga, un tad ieradās Doroteja, un viņa pilnībā atdzīvojās. Un tad es stāstu cilvēkiem, kur parasti ir meiteņu runas. Viņa uztver tos vārdus, jo ir, piemēram, arī cilvēki nākuši, ka viņu papagaiļi, piemēram, ir ģimenē, un tad viņi iemācās, piemēram, savāc mantas noliec kurpes satīri. Jā, to, ko viņš biežāk, to viņi arī tā kā, nu, iemācās. Jā, iemācās, jā. Tev arī jāmācās. Jā, jāspēlējas atkal. Šie ir Liepājas baltistes, viena no 9 Latvijas selekcionētajām sugām, un arī uz izmiešanas punktu, un tad Liepājā viņas mēģina no jauna atjaunot. Un tur arī varēja redzēt to daudzveidību, piemēram, tur ir melns, un tam melnam ap to galvu mainās arī krāsas. Diezgan skaisti. Un cilvēkiem skauž mūsu, kā mūsu baloži izskatās, viņi, piemēram, skatās uz Jakubīnas balodu, un viņi saka, tik skaista un siltā apkakle, es arī tādu gribu. Un tad mēs vienmēr jokojam, ko mēs darītu vasarā cilvēki ar tādu apkakli? Jā, tad šeit ir, kā es saku, parastie mājdzīvnieki. Viļņainie papagailīši, kas ir ļoti aktīvi, runājoši. Bet mums ir tāds iekšējs joks par šiem, ka tad, kad neviens nav pie būrīša, viņi ir pilnībā klusi. Bet tad, kad kāds pienāk, viņi savā starpā tur sabakstas, sačukstas, tad mēs jokojam, ka viņi mūs aprunā. Jā, tad ir mazie rezgaļi, kuriem patīk izmukt tik pa laikam. Tie ir japānas amadīļi un kanārīputniņš. Arī ļoti ātri, ēdelīgi un arī skaisti dzied. Šādi tad, kad viņiem uznāk, pārsvarā savā starpā un ir sociāli pret cilvēkiem, bet ne tā, ka viņus varētu baigi tur par rokām, bet viņiem patīk ar cilvēkiem. Viņi labprāt parunā, labprāt uzlido, bet tiklīdz viņus aiztiek, nē. Es domāju, ka putnus tā cilvēki ir apbrīnojuši jau no ļoti seniem laikiem, ir tīpaši šādas. Jā, ir tīpaši tevi. Thank you.
Šī ir sarkanā zāle. Es biju domājis, ka šīs durvis ir kaut kāda padomu laika replika. Izrādās, nē. Šīs ir, nu, protams, izņemot logu, tā laika durvis, un tajā laikā ir bijusi mode ar roku izzīmēt koka tekstūru. Šis ir glaznots ar roku, nu, tā vismaz mums zviedrans, ka tas jau kā glaznots ir, un te savukārt šablons ir. Paneļi ir oriģināli no tiem laikiem, un te ir heikingiem ar lielu iespējamību bijusi, nu, ticamā, ka tā ir bijusi ēdama istaba. Šīs durvis, varam domāt, ka tās kaut kurien vadina, tā ir butaforija, lai radītu telpisku iespēju, ka tur vēl kaut kas ir. Tātad grīdas, flīzes, šis viss ir oriģināli, tas ir no tiem laikiem. Viens no elementiem, kas man vislabāk patīk no muižas, ir šīs kāpnes uz pagrabu. Nu, var tikai iedomāties, cik desmitiem vai simtiem tūkstošu kājas, nu, ņemot vērā muižas laiku, ņemot vērā laiku pirmo brīvvalsti kara, padomu laiks, kad te bija skola, dzīvība, kūsāja, cik bērni reizes tur ir skrējuši kaut kur. Nu, tātad, tās kāpnes vidē pa kādiem 3 centimetriem, katrs pakāpiens ir izsteigāts jau, un ieliekums tāds. Un tas tā ļoti, ļoti autentiski. Te ir flīzes tā laika, barona laika, un ticamā, ka te, kur tagad ir krāsnes, padomju vai Latvijas laikā iebūvēta, heikings patiesībā ir bijis ļoti advancēts cilvēks, jo muižā ir bijusi elektrība, muižā ir bijis centrāla apkura, un kamīni ir tikai divi bijuši muižā. Viens ir palicis ordinālais, otrs ir replika. Un tad droši vien bijis lifts lejā uz virtu, te ir servējumā telpa. Un tad muižniekiem tur ir pusdienas vakariņas, nu, maltīti pasniegt. Arī viena no tādām pērlēm. Te ir tikai ļoti maza daļa no tā, kas ir sadāvināts. Piemēram, šis ir, es nezinu, vai Latvijas, vai pirmās brīvvalsts, vai pirms Birmās, kuzņet savu trauki, lai iedomātos, kā tajā laikā, jo tajā laikā taču nebija mūsdienu tehnoloģijas, ka paņēma uzlīmu virsū, žlarkt uzliek, un tagad tu tur pārdo pa 1 eiro ķīnas krūzi. Lai dabūtu tik smalki filigrāni izzīmētu, tas ir vienkārši fantastiski. Muižai tātad jābūt ir traukiem. Mēs esam tādi, kas mīlam ne tikai vēsturi, bet arī nu, trauki. Nu kā, nu, ko tu ņemsi tos lētos ķīniešu traukus, nu, kas ir paredzēti tur varbūt vienai vai nezinu, nedēļai vai mēnesim. Izdomāju, ka tie būtu varbūt kaut kādi ar Latviju saistīti. Mums galu galā ir tās vēsturi ļoti sena. Kuzņecavs, Jesens, tur RPR, RPF, porcelāna fabrika. Un sieva Facebookā versās, vai kāds ir gatavs atdāvināt traukus. Tā kustība bija tik milzīga, ko mēs redzam. Nu, ļoti, ļoti liela. Un mēs sapratām, ka mēs varam ne tikai caur to lielo cilvēku dāvināšanas prieku, jo to savādāk nosaukt nevar. Mēs sapratām, ka mēs gribam ar laiku izveidot muzeju Ražots Latvijā, jo mums tika ne tikai trauki dāvināt, bet tās ir tiešām pat tādas neiedomājumas lietas, kas ražots Latvijā vai padomu laikā vai pirmskara Latvijā, ko cilvēki ir gatavi atdot, ja viņiem muiži asociējās, pat pirms mēs izdomājam par muzeju, viņiem asociējās ar muzeju. Nu, kaut kā, ka nevis tagad kāds privātais grib sev tur pāris krūzes savākt, no kā viesiem tur kafiju pasniegt, bet nē, kad viņiem viņi jūtās tā kā līdzdalīgi pie kaut kā tāda procesa, kas ar tādu kaut kādu nacionālo pašapziņu saistīts, nu, kaut kas tāds. Tas tā ļoti interesanti neizkustināši. Nu, lūk, un tagad mēs arī otru aicinājumu uzrakstījām. Mēs gribam muižu, nu, pēc cik mums ir 20 istabas, vajadzētu apmēbelēt. Nu, pirmo stāvu varbūt tas būtu reprezentablāks mēbeles, otrajā stāvā vai Latvijas, vai kaut kāds agrīnu padomu laiks, vai vācu laiks. Un arī atsaucība liela, ka cilvēki ir gatavi. Šodien pat mums busiņš aizbrauc pēc klavierēm, pēc zofas un pēc sekretara. Traukus daudz atradām, tie dāvinātie, arī padomu laiku, nu skaidrs, ka padomi tā ir okupācija un tā tālāk, bet arī tajā laikā taču nu, galu galā mūsu pašu mākslinieki ir komponisti, Pauls, Kalniņš, vesela plejāde, tādu dižgaru Latvijai. Un līdzīgi jau arī es domāju, ka trauki taisīti, nu, tad dzīvespriecīgi interesanti un tik daudz ir, ko es no savas bērnības pat neatceros, vai tur Buratino, vai kaut kas dažādi trauki, kuri bijusi, es tā saprotu, līniju uz bērnu dārza izlaidumu. Un tur ir visi sādiem tur multaņu varoņiem, visi ar cēlēniem. Ļoti interesanti, tā dažādība ir tik milzīga vienai porcelānu fabrikai. Kuzņecavs burtiski ir varbūt nu, 15, piemēram, eksemplāri, nu ļoti maz. Pārsvarā tas viss ir padomu laika Rīgas porcelāna rūpnīca un Rīgas porcelāna fabrika. Mums ir pāris tādi interesanti eksemplāri, ko es esmu redzējis Jugendstila muzejā un porcelāna muzejā. Mums ir tādi paši uzdāvinātie, nu, kur noteikti tur tas vecums došiem lēšams uz 120-140 gadiem. Kaut kādiem vai tur cīsiņiem, trauka ar cīsiņu virsū, vai tur kaut kādiem gurķiem vai zivīm, ja, un izveidots trauks kā zivs. Šis nav Latvijā ražots, bet ļoti interesanti. Kafijas automāta vecmāmiņa varētu būt.
Un tie arī stāsti, ka cilvēka dāvina, tie var interesanti. Dāvināja kāda kundze, un viņa saka, viņa garšīgā kafija nekad nav dzērus kā no šāda te automāta. Tad elektriskais, porcelāna, un man liekas, ja tas pats jau, ka tu lēnām ņem tās detaļas, lai pagatavotu, tad to ārā, to tur biezumiem, un no tad viss process atgādina tādu, bez mazs tā kā tāds austrum, es nezinu, turku kafiju, ka tu gatavotu. Nu tāds, nav vienkārši nospied poga automātā, un iztakārā šķidrums, un tad tu baudi un dzer, bet tas viss process ir, lai uztaisītu uzvārs, un nevis kādā plasmasas čainikā, jo tu nevar nosaukt pa teikam, porcelāna teikanā, forši. Mums bija doma šogad vai no sākuma šo muzeju vairāk attīstīt, bet tad mēs izdomājām, ņemot vērā vēl jau vairāk, kad ir pandēmija un ārā no Latvijas īsti cilvēki nebrauks, ierobežam dažādi ir. Ejam eksperimentālā kārtā mēģinam šos te putnu dārzu, trušus, kaut kādu vietēju atpūtu un tad intensīvāk strādājam pie trauku un citu lietu, kaut kādas apzināšanas. Un tad jau veidojam to ekspozīciju ar kaut kādiem stāstiem, skatāmies, vai mēs piesaistam vai kaut kādus fondus. Un mēģinām digitalizēt, lai tur būtu kaut kāds varbūt multimēdijas, ko, piemēram, simbolismu mēs esam uztaisījuši. Nu, kad cilvēki jau vairāk ne tikai apskatās, redz tur interesantas foršas krūzītes, bet varbūt fabrika, kur taisīja, vai varbūt mēs atdzīvinam stāstus kaut kādus. Nu, kad tas viss ir interesantāks process. Un tāpēc šogad tas tikai nolikts ir tie, kuri dāvinājuši, tie pa brīvu var nākt skatīties, protams, visu mūžā, kas ir parādīt citiem. Bet tādu muzeju mēs jau tikai esam tādā izpētes stadijā, kāda mēs veidosim. Bet foršā ziņa tāda, ka te ir telpa tik daudz, ka te var 5 muzejas taisīt. Ir tāda forša mākslinieca Astra Reina, bērnu grāmatu ilustrātora, autora. Un Astra mums uzdāvināja fragmentu uztaisīt. Viņa mācījusies heraldiku, ir studējusi Maskavā un izvilka no Heikingu ģērbuņa daļu. Lai pastāstītu, jo heraldika, viņa saka, tā ir kā tāda grāmata, pēc kurām to arī, pēc kā tur lasīt un saprast, kas bija heikingi un kāpēc tie heikingi vai bija vai nebija krūti. Un es tagad nepateikšu nianses, bet tā doma ir tāda, ka heikingi savu titulu, ģērbu un titulu ieguvuši ar necaur militāriem panākumiem, bet ka viņi ir bijuši ļoti ietekmīgi tieši politiskā ziņā. Ka viņi ir veikuši kaut ko tik lielu, un tad būtu jāpēt kaut kādu arhīvi, kā viņi ir ieguvuši šo te tieši dēļ kādiem panākumiem, bet ka tie varbūt ir bijuši pat tādos starpvalstu, varbūt tur kaut kur, lai karu novērstu, vai tur kaut kādu pamieru, tur kaut kur taisīt ir, jo pa tādām niansēm lietas no dažādas detaļas, gan krāsu kaut kāds tonis, nu vai tagad es pārspīlēju, es nezinu, vai tur lauvai, vai tām virsotnēm un tā tālāk, nu, ka tas ir, jā, tad ļoti jaudīga dzimta bijusi. Es pats esmu no Cēsīm. No Vidzemes Pērles. Pirms gadiem trīs ap pusmums sievu radās doma, ka mēs vēlamies dzīvot vai būt kaut kādā mērā saistīt ar kultūru vēstures objektu. Skatoties, lai nopirktu, reklāmās skaidrs, ka tie īpašumi, manuprāt, ir neadekvātas cenas. Piemēram, es papētīju Francijā, 200 km no Parīzes vai Kalvados vai kurā reģionā var nopirkt muižu. Pa 230-220 tūkstošiem jau tādu, kurā tu dzīvo. Un pie mums pa 200 tūkstošiem pārdod nu, drupas, kuras ir jāatjauno. Nu, lūk, un nav arī nemaz tik daudz. Un tad mēs sākām ap Cēsīm meklēt, vai mēs atradīsim kaut kur mūžu. Tur Cēsis, neko neatradām. Tad tālāk tur Valka, Valmiera, Vidzeme. Rakstījām vēstules pašvaldībām. Un viena no atsaucīgākām bija daudz patiesībā tādas. Valka bija atsaucīga ar Kraukli bija Jaunpiebalga, Cesvaina un Kuldīga. Un Kuldīgā izrādās ļoti daudz Kuldīgas novadā kultūrvēstures objekta. Viens no tiem Īvanda. Bija konkurss aizpagājušā gadā, neatceros augustā vai oktobrī, kaut kad vasaras beigās konkursā mēs vinnējām. Nu, ar vienīgiem pretendentu laikam bijām tur īpaši. Es domāju, ka interesi cilvēkiem nav, jo tas objekts no sevis paģēra ļoti daudz. Uzturēšana un saprast, ko tu darīsi, vai vispār būs plūsma, vai būs kaut kāda ieņēmuma daļa. Izaicinājums. Mēs nomājam, jā. Domas ir, protams, ļoti dažādas. Ja ir tikai uz 10 gadiem, nu mēs uzrakstījām iesniegumu, ka uz vēl 10 gadiem vēlamies pagarināt. Ja tas nomas līgums būtu, piemēram, tur, nu, es nezinu, 30-40 gadi, tad tas vairāk pasargāts. Tā pašā laikā, protams, ka labāk ir, ja tas ir tavējais. Tas ir tavs, un jo, lai arī Kuldīga ir atsaucīga, bet atsaucīgi, piemēram, ir varbūt šis sasaukums. Nezinu, kas būs pēc 4 gadiem. Un, jo jebkura kustība jau jāsaskaņo ar pašvaldību. Un pašvaldība tas nav kā tagad.
Es uzzvanu Jānim, klau Jānis šodien krāsošu tur to. Tas tomēr jāskaņo, tas paņem kaut kādu laiku apjomu un tā tālāk. Pagaidām nav tādu skaidru vīziju, vai mēs gribētu pirkt vai negribētu pirkt. Un mūs apmierina dotie brīdi esošais status. Parks Īvandē vispār unikāls ir to, ka te daudz, nu šis ir tas galvenais diškoks, ir lielākā baltegla Baltijā, bet tādi diškoki te ir pilns parks, te ir desmitiem senu, 150-200 gadu vecu koku, kas stādīti, ticamāk, pirms 250 gadiem, kad vecā Mūžera būvēta 1700. Gadu vidus beigas. Un tā tad tas ir, nu, ņemot vērā, ka tā pieredze Mūža meklēšanā man ir pietiekoši liela, Es no savas pozīcijas tad skatu punktu saprotu, ka tā ir ļoti liela pievienotā vērtība, jo tādu parku vienkārši nav daudz. Divas nozares, viena ir metālūžņa, tas ir tas, ar ko es nodarbojos jau ļoti sen, un kas patiesībā ir dotējis citas kaut kādas manas idejas. Otra, ko mēs aizsākām pirms diviem gadiem, tas ir multimēdijas. Izveidojam multimēdiju cēsu pilī vienā no pils torņiem zālē, ka tad 270 grādos paredzēts 360, bet tā telpa pamazu. To 270 grādos sienas atdzīvojas, griezt atdzīvojas un mazliet grīdu un stāst savu pils vēsturi 800 gadu notikumu. Tas bija tāds labs izaicinājums gan man, gan komandai, kas bija piesaistīta, lai šo projektu īstenot. Un pirms gada mēs uztaisījām otru projektu. Mēs viņu saucam saīsināt par simbolismu. Tas ir simbolisms latviešu mākslā. 19. Gadsimta beigu 20. Sākuma mākslinieki, tēlotāja māksla, patiesībā stāja māksla, tā laika komponisti, dārziņš un tā tālāk, dzejnieki, Edvards Virze, Pallīs, kuri kopā veido stāstu caur mūsu režisoru un mākslinieku Māri Kalvi filozofiskas pārdomas par dažādām tēmām. Šis ir vecais zirgu stāvis un arī tā, man liekas, ir, kā tāda pievienotā vērtība šajā ēka, jo mēs pagājušo gadu simbolismu rādījām Cēsīs, pēc tam Liepājas muzejā, un muzejā, protams, ka iederās šāds produkts, nu muzejs ir muzejs, tas paģērto. Mēs jau varam integrēt viņu jebkurā vietā Dzirnavās vai dotajā brīdī vecais stallis, kurš mūsdienās ir pārtaisīts pa sporta zāli. Un tagad tur ir māksla. Forši! Kas atnes, kā jaus un laimes, dvēseles nav? Sākas cešas kulminācija. Baltiņu ziediem man vairs glauži. Kā dziesma, kā sudraba zvaniņš sirsniņā skan, vēl te meklēt ilgoties man. Kā vaidi, kā nopūta sēra silnumā trīc, tai aizgāja laimīti līdz. Šāds produkts ir nepārspēlēt ļoti unikāls. Mūsu Latvijas vēstniecība uzrunāja Amerikā, un pēc pandēmijas mēs esam tagad integrējuši trīs valodas vēl, tā skaitā angļu, un tad ir doma nākošu gadu, ja beigsies Covid, uz Ameriku vēst šo produktu, jo tas, kā ir uztaisījis mākslinieks Māris Kalve, tā rezolūcija ir tāda, ka mums ir iespēja katru no glazinām, ja tagad mums ir ekrāns 2x3 metri, mums ir iespēja parādīt uz Mūžas fasādes katru, un kvalitāte nepazudīs. Kaut arī pašas mazākās glaznes izmēras ir, ja es nemaldos, 8x12 cm. Mēs esam nosaukuši viņu pat rušu vasarnīcā, jo tā ir kā vasarnīca galu galā. Dienas laikā viņi atpūšās savās mazajās vasarnīcās, un tad vakarā iet gulēt uz savām mājām, un pa dienu tiek lai stārā, tad skraida kaut kur, tāpat, nezinu, spēlēdoši viņu ķerenes, un tad interesanti skatīties, kā viņi ņemās. Un liels prieks ir, es domāju, gan maziem, gan vecākiem, nu, ir sevišķi mazajiem, ka tu var pienākt, apskatīt, pačamdīt, rokās paņemt, samīļot, apmīļot, un tas kontakts ar dabu, jā. Tas uzstādījums bija, lai ir dažādas šķirnes, un lai arī paši dzīvnieki atšķirās. Mēs vēlamies, lai cilvēki šeit izjūtas ķertu. Ka nevis vienkārši atnāc pie trušiem, piemēram, bet ka te ir kaut kāds izjūtas, tu siena ķīpām var pasēdēt. Vai ar bērniem kopā latviešu māksli. Tu var aiziet putnus apskatīties pie putniem, kad izvietosim dažādā zālēs, tu var paklausīties, kā viņi dzieda. Viena no putnu sugām mums ir tāda, kuriem bērniņi dzimst cauru gadu. Tur nav jāgaida kā runčiem pavasars, un ka tur tie kaķi paliek trāki. Ja. Un tad putnu puiši, es nepateikšu vai amadīniem vai kurai tas bija,
tad ļoti interesants skats ir, kā viņi aplido tās savas meitenes un kādas dejas viņi veic, lai iepatiktos tie savu izradzētāju. Tā dzīve ir vienkārši fantastiski interesanta, un mēs vēlamies, lai cilvēks apstājas, lai viņš neizskrien kā savā 21. Gadsimtā pieredzes tie savā milzu ritenī, tur ātri iznesies, iečekojies, atzīmējies un nesies nākošo vietu, kur iečekoties. Nu tā.